šovakar esam Kurbada ledus hallē, kur pusfinālā sērijas trešajā mačā Kurbats savā laukumā uzņems Mogo LSPA. Na, toreiz, ka ļūdījās jaunais Arturs Seģukevičs, bet atgriezās viņš pēc tam laukumā. Tagad iespēja. Skaisti, tur bija tuvu arī vārtu gūmam. Nostājušies arī ir Kurbats spēlētāji, var teikt, kā trīs aizsargi. Galkins atspēlēs ar Kīmovu, ja Kīmovu metiens, tas lido garām vārtiem. Atstrādāt saspēli pēc uzvarētiem, tiem pretinieku zonā neizdodas gan trāpīt, ja Kīmovam tagad viņš trāpa no zilās līnijas, bet... Raida ripā no zonas, ja Kīmovs to iegūst Ozoliņš. Nemēt tagad piespēlē, bet Līsbērs labi darbojas savā aizsardzības zonā. Bīriņš, kurš arī pārāk ciemtiem punktā, Novikovs norājus metiens arī pa pie Bīriņa. Vēl 45 sekundes skatiskajā vairākumā Kurbadā. Novikovs metiens vārti! 1-0! Kurbats atklāja mača rezultātu. Aleksandrs Novikovs metiens tojā stūrī izdodas izceltiem. Kad ripa jau bija paslīdējis garām, tad vairs nebija iespējams to. Saķert tagad Kurbats tālu piespēlē, iespēja Kurbats un Feldbergs. Jā, nu, Feldbergs tika galā šo metienu. Galkins savā aizsardzības zonā, sezona sāka Zemgales kluba rindās. Tālāk jau Arturs Ozoliņš metiens vārti! Arturs Ozoliņš, komandas kapteinis, šau ripu devītniekā un Kurbats otrā perioda sākumā dubulto savu pārsvaru. Kurbats dubulto savu pārsvaru savā laukumā. Mājas sienas palīdz šajā svētdienas vakarā un tad izgais 2-1. Livšits iespēja un tā tiek palaista vējam. Līsbergs nostur ripu zonā. Labu spēku spēl Lieniekam. Tagad Vasiļevs vārtu stabs. Nebija vārtu stabs. Pamatrība tādā Komergrauzim. Tāda spēka maiņa Mogo komandē. Labs vārti! Jā, tomēr ripa atrod vietu vārtos. Līdz ar to rezultāts kļūst 2-1. Mogo komanda viens vārts atgūst. Mogo spēlētāji. Bajerons labā ātrumā. Nemēt apsūdo vārtus un nav vārtu, redzam Milbergs vārtos pārliecinoši. Bīriņš tagad laukums turī cīņā ar Reli Grekos uz zilo līniju. Novikovs! Nesako mēģinies tagad Novikovs un Feldbergs ar ripu tver savā cimdā. Jā, nu ar nuisnē ar to pusi Novikovs jau metā augšējā stūrī. Vēl 40 sekundes skatiskajā vairākumā Mogo. Nesaprotās šeit savā starpā aizsargi, nu tā to cenš izmantot Kurbats, Burkīs, metiens uz Feldbergs. Rupjaka ļūda, laukuma savā pusē uzdāvināts moments. Un... Redzam, sarkans labā ātrumā arī ieiet uzlikuma zonā, vēl 20 sekundes ir ko spēlēt vairākumā. Hansons, metiens, vārti, 2-2. Neiemet tu, iemet tev, Kristers Ansons skaitliskajā vairākumā. Otrie vārti viņam šajā sērijā, otrie vārti šajā vakarā Mogo LSPA. Uzmundrināt, lai gūtu vārtus ar šīs mazās nianses. Protams, tagad Sarkadīs un ripā turpat vārtu priekšā. Vībāns vārti! Normos Vībāns un Mogo vadībā pirmo reizi šajā vakarā. Un... Divi ļoti ātri gūti vārtu, labi šeit izdevās pastrādāt vārtu priekšā un Gavilē viesu komanda, viesu komandas atbalstītāji. Bajerons. Vārti! Ripu vārtu priekšā un ripu vārtos Mogo panāk 4-2. Jau trīs zibenīgi gūti vārti viesiem un izskatās, ka viņi soļo pretī 3-0 pārsvaram šajā pusfināla sērijā. 3 minūtēm līdz pamatlaika beigām. Bajerons izlaužas vārtiem, metiens pāri vārtiem. Un te Lauris Bajerons varēja pielikt punktu, jeb kādā intrigai šajā vakarā. Laika nav daudz, jālikvidē divu vārtu deficīts, tagad iegūst ripu Mogo. Tas ir arī punkts Ziemiņš pret tukšiem vārtiem, Ziemiņš 5-2.
Ziemiņam otrie vārti skaitliskajā mazākumā šajā te sērijā. 3-0 pārsvars pusfinālā pieder Mogo LSPA. Kurvads spēja atspēlēties 2017. Gadā no 0-3 finālsērijā un uzvarēja četras spēles pēc kārtas.